Čau visiem! Šo video es esmu parādā savam biedram Blackrunam. Vienā streamā pie Gata mēs sēdējām un kodām. Un Blackruns teica, ka viņa Dreamcastu nevar ierakstīt ar Elgato ierakstīšanas iekārtu. Viņam ir tāda pati kā man. Un es viņam teicu, nečekarēs, es mierīgi ierakstu ar lētu tādu HDMI pārēju. Skaties, kas notiek. Rekur ir pats Dreamcasts. Viņam aizmugurē ir video IA. Un internetā par pāris eiro, ja nemaldos pieciem. Var nopirkt vadu, kuram vienā galā ir šāds te štepsels, tas ir Dreamcast štepsels. Un otrā galā viņam ir VGA, tiem, kas zina, ar datoriem ņemās, tas ir standarta VGA kabels un skaņa. Es nopirku šādu struntiņu, pāris centiem, man liekas, kaut kādā maksimā. Viņš paņem divus RCA stereo audio un pārveido uz austiņām, tā nav nekāda eksotika. Rekur man VGA un austiņas. Es nopirku pa 5 eiro šī dāda sūda, VGA uz HDMI, kas konvertē šo te VGA signālu un audio uz HDMI. Nu, baigi loģiski, var saprotam. Bet viņš, starp citu, ir aktīvais, viņam vajag barošanu. Barošanu es paņēmu no teļuka, man televizorā iekšā ir vajadzīgi 5 volti, USB barošanu, spraužu iekšā VGA, šeit pat skaņa, tā kastīte tam arī paredzēta. Es ņēmu savu Elgato Game Capture HD, viņam iekšā ir HDMI in, spraužu, ieejā tātad, un spraužos klāt šim te VGA uz HDMI. Es varu derēt, ka pats Blackruns jau ņirdz. Tālāk šis te HDMI kabels man ietiekšā televizorā. Pašam Elgato ir HDMI out, tātad uz televizoru. Varētu domāt, ka viņš strādā tādā pass-through modē. Problēma ir tajā, ka Dreamcasts dod ārā 640x480 signālu, un šī te kastīte, viņa nav upscalers. Tagad es spraužu ar USB kabeli pašu Elgato pie kompja. Skaties, kas notiek televizorā. Tarā, viss kārtībā. Viss strādā, viss lieliski, viss kvalitāte ir laba. Un tagad skaties, kas notiek uz kompja. 640x480 not supported. Īsāk sakot, Elgato necērt šo standarta VGA izšķirtspēju. Viņam vajag 720x480, tikai tad varēs attēlot, bet tas mazais sūdiņš, tas baltais, ko es nopirku, viņš nav upscalers. Bet es pilnīgi noteikti atceros, ka es kaut kādā veidā esmu ierakstījis Dreamcast video. Un tad es pēkšņi atcerējos, kas ir viena lieta, tas nav godīgi, tas nav korekts risinājums, un pasties, kā es to atrisināju. Es pamanījos visu sarežģīt vēl drausmīgāk. Man ir tas lētais sūda upscalers, bet viņa specifika ir tāda, ka atšķībā no pavisam lētajiem viņam ir arī HDMI input un HDMI output. Šis sūds maksā kaut kā 23 eiro, viņš ir briesmīgs, bet, nu, man nav variantu, viņš savas lietas dara. Tad tālāk jau paši sapratāt. Redzi, viņš ir apskailots, viņš strādā. Nu, tas nav godīgi, tas neskaitās, tas ir pilnīgi cits risinājums, tas ir vēl viens apskailers pa vidu. Bet, nu, par cik viņš ir pieslēgts, ir jāuzspēlē. Es tikai ātri parādīšu, kā izskatījās tas, ko es izdarīju. Lai tos viesti bišķiņ vairāk saprast, es uzzīmēšu. Es nezinu, vai tas kādam noderēs, bet, nu, mazums. Tātad Dreamcasts. Iet ārā. VGA 640x480. Iet ārā uz mazo ķīniešu kastīti. VGA to HDMI. Šis ir HDMI kabels, bet te joprojām 640x480. Tālāk mans upscalers HDMI kabelis 1920x1080, nu jeb 1080p, nemāk rakstīt, Full HD īsāk sakot. Un tad no šitā štrunta iet uz Elgato. Un no Elgato uz TV. Un no paša Elgato arī uz kompi. Un šeit ir 1080
Te ir 10, 80. Nē, mums čakars iedomājas, 1, 2, 3 iekārtas. Jā, bet par cik viss ir saslēgts, viss ir forši un tikko bija Ziemassvētki, un es biju uz to Grinch multeni, es parādīšu viens super defektīvu spēli. Nu tāda tīzla, es gribu viņu uzspēlēt. The Grinch! Es biju uz to bērnu multeni, biju aizvedis sīkos. Pats arī sevi īstenībā aizvedu apskatīties. Dreamcast Grinch. Tu nekad nevar kļūdīties ar Grinču. Grinč ir super. Kas pa mūziciņu? Viņš ir uzzīmēts tīzli. Un sunīts ir tīzlis. Un izši spēja vairprātīgi. Šī spēle pat priekš Dreamcast ir pilnīgs budžeta mēsls. Un tā nav Dreamcast grafika. Tas ir nu, kaut kas vispār. Es domāju, vai nu Kellogg pakāsnāts līdz vai kaut kas tāds. Ok, laižam. Tā, pēkšņi krustiņš strādā, pirms tam nestrādāja. Es palaidu sākumu un man baigi patīk skaties. Multenīte. Grinč ir mans tāds garīgais līderis. The who's will pay. My precious gadget blueprints, all my inventions, my contraptions, my Machiavellian machines. That, in fact, is the misanthrope scheme. Build gadgets from blueprints, halt the holiday theme. Ievēro, jo projām zējā. What should I build first? The Grinch copter? With this, I can fly over the despicable who's. Grinč kopter, nu, vajag to neturēstam stāstam. Galvenais, ka viņam purnis ir 3D, bet pakauses ir pilnīgi plakants. Nu, tur daudz nav tās inteliģences iekšā. Viņš arī laikam būs pataisīts pa tādu normālu dizlini. Kas te pa zilīgu soliem, kas aizlido? Skairis būs jālas kaut kāds sūdi. Vai kur viņam taura vai binoklis? Un suns ir reāli izbāzēns. But will this debacle make the Grinch stop and quit? Of course not. He growls and pledges. I'll stick with it. Edson, te būs Cindy, lūk, tā mazā dabu rabu meitenīte. Skari, es noskipēju multeni, man vienkārši izbesīja. Skaries, ekur ir Dreamcast pults. Es esmu stāstījis par spēlēm, cik man nenormāli besīja, ka neļauj paspēlēt un ir multenis. Skaries. Uz augšu nospiežu. Pixel huntings. Viss, multena. Tas bija viss, cik es paspēlēju. Tik. Šī nav labi praktiskās taisīt spēles. The Grinch likes to break things with his robust behind. He'll flatten and smush to get out of a bind. This power is one that he completely controls. He'll pancake anything to attain all his goals. Viņš ir savu dibenu un grib sapankūkot visu. Vadās tīzli. Protams, kā tas bija gaidīts. Grafons ir vaiprātīgs. Nu, vienkārši vaiprātīgi tīzlis. Tas ir satriecoši. Protams, ka tā atslēga būs pēdējā kastē. Un kaut kāda atslēga jāsavāc. Es varu izskriet ārā apstīties un nokrist te kaut kur pēc salaust zaļo kupri. Man patīk rekord pankūka. Destroy. Tas gan bija lēt, redzi? Nevaru. Viņš var uzmaukties uz tā. X, A, B, Y, exit. O, var skatīties. Nu, gribu. Forši. My heart is like a pea. My heart is like a pea. Viņam ir... ok, tā kā zirnis, nevis tā kā tie zelta lietas pasākumi. Ok. Zinu, kā fetišiņš tiem zaļajiem jau nevar nav. Ej, tu nu paskaties, cik tīzli viņš... Tur framerates nokritās līdz 3, man liekas. Viņš izskatās pēc kaut kā pēdiņa pidžamā. Hey, Max! Man ļoti patīk, kā Kerijs tēloja Grinču, bet šits izskatās pēc kaut kāda, nezinu. Vai šits varētu būt pēc filmas taisīts? Nu, es domāju, tādā ziņā, ka laikā pēc filmas skaidrs, ka
nebija nekādi šitādi sūdzi. O, var riet? Var tikai riet. Skaidrs, ka šitādi sūdi nebija nekādā filmā, nekādi tur aparāti. Īstenībā, zinot, ka Dreamcast ir tā kā, viņš ir jaudīgāks par PlayStation 2, tad šī spēle, man liekas, mierīgi iet arī uz PlayStation 1. Varbūt, ka viņi ir uz PlayStation 1. Es nezinu. Jā, jā, paņerksim par to, kā elpas mirda. Moš vec ir fūgnu. Starp citu, šitā Grinch stāsts, viņi sarakstīs tāds vecis, doktors Seuss. Un kāpēc tās multenes tizlākās, kurām ir baigā morāli, liekas tik līdzīgas. Tas ir Grinch, tas ir Horton Hears a Who, tas ir Cat in a Hat, un ir tāda, paldies Dievam, tā vismaz nav latviski. Un tāda ir... Es biju spiesti kompī pastīties. Tas saucās Lorax. Atceries, bija tāda multena. Labi, nav svarīgi. Tie, kam nav bērni, tie multenes vispār neskatās. Nīsāk sakot, tas Lorax, tas Cat in a Hat, Grinch un Horton Hears a Who ir tāda doktora Seuss dzejas grāmatas. Un tāpēc viss tas multenes ir dzējā, jo tas bija dzējas grāmatas, un viss tās multenes ir tāds baigu morāli, baigu ekoloģiju. Interesanti bija par to Horton Hears a Who. Tā multene pataisīta nenormāli tāda reliģioza. Man liekas, ka tur ir tāds referents uz Dievu un vispārējo. Bet oriģināli viņa esot domāta bijusi, tas stāsts ir bijis, lai visi balso, ka pat viena balss skaitās. Every voice counts. Tāda bija tā doma. Pēc tam pārtaisīja sūdu džizliņas. Pēc tam nolādāja džizārdu pārtaisīja visu. Tā, kas man jādara? O, normāla šitlista. Who will missions? Shuffling the mail, sajaukt pastu, sacūkot sniegvīru, saķēpāt mēru plakātus, mēst olas mājās, sacūkot statuju, sačakarēt pulksteni, saplaist dāvanas. Ok, daram. Nav grūti. Tā, missions, total option. Kas te ir? Spiegars tarē? Aha. Tā spēle ir acīm redzam ports no kaut kā, jo atmiņas kartē nav nekāda zīmēm vispār. Gan jau tā ir pirmā plēša spēle. Pasties, cik grotesks kroplis. Es varu sist? Es nevaru sist. Kas pa Grinch, kas nevar sist? Es šos saķert un tiešām tik lēt. Es negribu vairs dzējolīt. Es negribu nevienu dzējolīt. Ok, teikšu, ka tie dzējoļi labi, bet tas nav Dreamcast grafons. Tā nav Dreamcast spēle, tas ir... Varbūt kaut kas no žiletona. Big Daddy, I'm gonna crush your soul. Bloody bastard, sīkai. Tu liet iegūšu. Mūzika ir laba. O, izrādās nospiežot tādus pulkus kopā. Es varu skatīties šitādā veidā. Un tad es vairāk nevaru neko. Nu labi. Es domāju, kamēr citi spēlē normālas spēles. Es īstenībā meloju, man bišķiņ patīk. Īstenībā viss skrēņas man šīs spēles sakarā ir tāds, ka tā nav Dreamcast spēle, tā nav Dreamcast grafika. Tas ir pirmais places at best, ja ne Nintendo 64 kaut kāds. Ko man darīt ar šito tizlēnu? Forši. Baigās pēst. Bišķiņ ir atsprātīgi. Aha. To use in a settings. Tātad man settings un gadgets.
Risinājums ēdams, bla bla bla. O, binoklis. Es laikam nepaņēmu viņu sākumā. Rotanek launchers. Rocket springs. Labi, visādi sūdi. Tā, es tagad varu saķēpāt varbūt tos mēru plakātus. Hell yeah, evil clown. Nē, ir forši. Vadās forši, spēli forši. Izskatās neglīti, bet skaidrs, ka Dreamcast viņas dēļ nevajag pirkt, bet... Bet ir forši. Katrais vienāds, žēl. Varēja bišķiņ pacensties, uztaisīt kaut kādas... Un kaut kādas proper cūcības. Uzrakstīt kaut ko par nēģerēm. Man īstenībā no laika gala ir licies, ka Grinč, viņš ir tā kā no Vīzentāla centra. Nu, viņam ir kaut kas uz to pusi, zin kā nekas nepatīk tāds pakaļ apbižotais. Es dievdēļ ceru, ka man tās visas dāvanas nebūs jāiznīcina. Hūk, lūk. Aha, es dabūju veidu, kā pārģērbties par kasīti. Tā. Nu, tagad var pārģērbties? Vai tas ir tā kā kaut kāds doktors Hū? Oho, forši. Hū, tas gan ir no multens. Es zinu, viņš izskatās pēc kādas lapsas. Apreiz, kam es pārģērbos? Ā, varbūt, lai tik tiekšu šties durvīs. Pasties uz to ķēmišu foršiņš. Normāls grafons. Pasaka tai Cindy Lou. Lūdzu, pasaka, visi, es būšu izpildījis visu misiju. Labi, uzskatīsim, ka tas ir Cindy Lou. Es esmu atradis visu. Priekš šo spēli es izgājis. Viņa nav ne uz pusi tik sūdīga, kā varētu likties. Pie tā grafona ātri pierod. Vadība ir diezgan forša. Pavisam ātri paskatīsimies vēl kaut ko. Šitā izskatās platformers uz Dreamcast. Es domāju, šis arī nav gluži tāds labākais grafikas paraugs, bet nu... Šis man liekas arī tik labs platformers. Labi, pietiek. Tas bija viss. Čau visiem un tiekamies kaut kādā.